Re, viss ēters ir te! Uzdāvināt gabaliņu no sevis. Šķiet, tā ir lielākā, reizēm labākā dāvana, ko var veltīt, vairojot laimi citos. Un šķiet, ka tieši par to arī cenšas atgādināt dziesma – gabaliņš no manis. Jā, to klajā ir laidusi dziedātāja Olga Rajecka. Viņai šī dziesma, starp citu, ir rakstīta īpaši. Mūzikas un vārda autors ir Kaspars Ansons, un šorīt pie mums Olga. Bet neviena pati. Jā, mūziķi trio arī, Jānis Miltiņš, Viestures Samts un Toms Anšs arī. Labrīt! Tomas, labrīt! Toms, labrīt. Jā. Prieks jūs redzēs. Olga, īsumā pavasara noskaņojums. Nezinu, no vienas puses saulīte, skaisti, silti kļūst, no otras puses tāds diezgan satraucošs, traģisks fons arī visam, ko mākslinieki bez šābām arī izjūta un laiž caur sevi, kā visi. Labrīt visiem, labrīt jums! Nu, ziniet, kā ir, kad ir nelaime, kad ir tā, ka kaimiņos ir slikti, tad vislabākais ir apvienoties un būt kopā un pārunāt šo visu. Un tomēr koncertos arī rast to tādu optimismu un būt kopā un dzīvot šodienai. Es tā domāju, ka šodien jādzīvo un tā laimes sajūta jārada šodien, jo mēs nezinām, kas ar mums rīt var notikt. Tas tiešām ir ļoti, ļoti svarīgi. Ir ļoti svarīgi nepadoties tam nospiedošajam garas stāvoklim, bet par spīti visam uzturēt dzīves prieku. Starp citu, jaunā dziesma rakstīta īpaši un sadarbība ar Kasparu Ansonu. Saprotam, ka jau krietni ilgi jūs par to runājuši. Mēs esam runājuši, bet vispār mēs esam radinieki. Un no jā, tas nozīmē, ka bija laiks izrunāt. Bija laiks, jā. Dažādos ceļojumos mēs esam kopā ceļojuši ļoti daudz un daudz runājuši par skaistu mūziku, ko es izpildu. Un tiešām man tādu apaļu jubilēju, jo daudz līdz šai dienai nenodzīvo. Bet es tomēr jau dziedu 46 gadus un esmu iedziedājis pāri pa 1000 dziesmām. Un esmu priecīga, ka joprojām varu dziedāt un šeit rīta panorāmā arī atbraukt un nodziedāt ar saviem kolēģiem, saviem malečiem, šiem puišiem, kas ir ļoti labi mūziķi, ar kuriem es arī uzstājos visos koncertos visā Latvijā. Un es gaidu uz saviem koncertiem jau tagad 22. aprīlī VEF kultūras pilī, 24. Ventspilī. Mēs būsim Ventspilī beidzot un būs arī kopā ar mums Eolika grupa. Un 30. datumā, diemžēl, visi biļetes var izpārdotas. Mēs būsim arī Cēsu koncertzālē. Bet no iekustās procesa vismaz ir? Nē, mums jau bija koncerti. Nē, tādā ziņā, kas nevar salīdzināt ar aizpagājušo. Jaudi iekustā. Man tā nav. Mēs visu laiku, arī pandēmijas laikām, uzacējām kopā. Radāt iespēju. Es tā neesmu apstājusies, es kaut vai pagalmā, bet dziedāšu. Dziesma ir personiska tāda, savu raksturu ļoti atklājoša. Gabaliņš tev, gabaliņš sev. Jā, es laimes sajūtu, gribu dāvāt šos gabaliņus no sevis katram cilvēkam, lai viņš jūt to laimes sajūtu, jūt to, ka viņš nav viens un jūt tādu priecīgu brīdi, arī atnākot uz koncertu. Ir tās 3 stundas, kad tu nedomā par to, kas notiek apkārt, ka tu tomēr esi kopā ar citiem un izbaudi šīs skaistās dziesmas, ko es dziedu. Man tāds prieks un gandarījums, ka tieši uz manām dziesmām, ko es izpildu, cilvēki šogad tik daudz nāk un sveic mani. Un paldies viņiem par visiem groziem ar visādiem produktiem dažādiem. Paldies, jo man ir vienmēr pilna vanna ar puķēm, bet no rīta es pamostos, man ir tikai puķes un leduskapi ir viena oli. Ja? Un paldies tiešām gan Rēzeknei, gan kas saprata gan šo disbalansu. Ja? Jā, paldies nolikas. Arī, paldies visiem un Ledurgai un visur atnes. Tiešām man ir ko ēst arī, paldies. Man ir puiši. Neliela gabaliņa laimes ir pelnījuši arī mūsu skatītāji, rīt panorāmas skatītājs pēc vārds jums. Vai svaigi, vai no leduskapja, bet lai būtu gabaliņš sev un gabaliņš pārējiem. Lūdzu. Laimi, kā torti griežu, gabaliņu sev, gabaliņu tev. Un tas, kas paliks pāri, tas tie. Es neiejaucos, lai pats tas galā tiek tā viņa nastā. Vien saules stāri izliektā mugurām kautrīgi bildina mani. Laimi, kā torti griežu gabalī.
dienas rakstā. Kad liktens likmes liek, nekas tev neatliek, kā palikt pašam. Vien saules stāri izliektām mugurām kautrīgi bildina mani. Laimi, kā torti griežu gabalīņu sev, gabalīņu tev. Un tas, kas paliks pāri, tas tiem, kam darīts pāri, gabalīņš no manis, gabalīņš jums. Laimi, kā torti griežu gabalīņu sev, gabalīņu tev. Un tas, kas paliks pāri, Paldies! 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 Paldies liels!